Re, viss ēters ir te! Skaidrojot, vai ministrijās un valsts iestādēs ar finanšu līdzekļiem un mantu rīkojas tiesiski, liederīgi un atbilstoši sabiedrības interesēm, valsts kontrole ir veikusi ikgadējās finanšu revīzijas un šodien informēs par to rezultātiem. Par galvenajām iezīmēm, ko pagājušajā gadā atklājušas finanšu revīzijas valsts pārvaldes iestādēs, mēs šorīt veicāsim valsts kontrolierim Rolandam Mirklim. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Šodien būs noteikti arī plašāka informācija, bet mums ir iespēja jums jau šobrīd arī vaicāt par tām lietām, kas tomēr ir nozīmīgas sabiedrībai. Un vispirms es gribētu pašu to ietvaru formulējumu, lai jūs izskaidrotu finanšu revīzijas. Nu, kas tās ir, kam jūs pievēršaties un beigās par ko tad mēs īsti runājam? Tas ir par liederību, tas ir par veikumu uzlabojumu, tas ir par grāmatvedības precizitāti. Vairāk par pēdējo, par grāmatvedības precizitāti visvairāk, tāpēc, ka finanšu revīzija mērķis ir gūt pārliecību par to, kāda ir valsts izdevuma, kāda ir valsts ieņēmuma, kas valstī pieder. Respektīvi sniegt pārliecību sabiedrībai par to, ka tie gadu pārskati, ko ministrijas katru gadu sagatavo par iepriekšējo gadu, ka viņi atbilst patiesībai un sniedz patiesu priekšstatu par to, kas tajos ir ierakstīts. Un attiecīgi valsts kontrole tad sniedzošos atzinumus var sniegt atzinumu bez iebildēm, var sniegt atzinumu ar iebildēm, var sniegt negatīvu atzinumu, vai atsevišķos gadījumos var arī atteikties sniegt atzinumu, ja nav iespējams gūt jebkādu pārliecību. Tā, tas ir pēc būtības, tas nu tā kā formalitātes jautājums, redz, tur nav pareizs cipariņš tajā ilītē, vajadzēja otrā, nu tā vienkārši piekasīšanās, tas ir pēc būtības, kas ir sabiedrībai svarīgi. No viens puses tas ir formalitātes jautājums, no otras puses ārkārtīgi svarīgi valstī ir zināt tiešām, ko valsts ieņem, ko valsts tērē, kas valstī pieder, lai varētu vispār plānot savu darbību. Bet kas ir svarīgi, valsts kontrole finanšu revīzijas ietvaros ne tikai pārbauda šo grāmatvedības precizitāti, bet arī papildus ietver papildus jautājumus, kā piemēram mēs esam veikuši jau otro gadu pēc kārtas papildus pārbaudes attiecībā uz Covid izdevumiem. Tāpat esam veikuši trīs tāds galvenos revīzijas jautājumus apskatījuši un vēl 18 atbilstības jautājumus, tad likumības jautājumus. Tā kā valsts kontrole ne tikai pārbauda šo te finanšu pareizību, grāmatvedības pareizību, bet arī parasti un katru gadu iekļauj diezgan daudz papildus jautājumus, kurus mēs vērtējam. Jā, par tiem plašāk jau tūlīt, bet interesanti nians, ka pat labam tiek publiskoti 24 šie pārskati. Sabiedrības integrācijas fonds pārskatu neiesniedz noteiktajos termiņos un savukārt centrālā vēlēšana komiteja ir izmantojis tiesības ziņojumu pārsūdzēt. Tik slikti secinājumi bija, ka bija jāpārsūdz? Iespējams, jā, kad iestādē nepatīkties secinājumu, ko mēs esam veikuši, katrā ziņā šobrīd sūdzība ir saņemta, to mēs saņēmām pirmdien, un attiecīgi šobrīd ziņojumu nevaram publiskot. Attiecīgi valsts kontroles padome tuvāko nedēļu laikā šo jautājumu izskatīs, un tad attiecīgi atbilstošu rezultātu arī informēsim sabiedrību. Ja mēs skatāmies uz tiem rezultātiem secinājumiem kopumā, tad cik liela kārtība valda finanšu pārskatos, ko sniedz valsts iestādes un ministrijas? Pēdējos gados tā kārtība ir arvien uzlabojusies, un tur es teiktu, ka ir nopelns arī mūsu revidentiem un arī iestādēm, kuras tiešām ņem vērā mūsu ieteikumus un neatkārto tās kļūdas, kas ir bijušas iepriekšējos gados. Līdz ar to kopumā ir tendence kvalitātei uzlaboties. Jāatzīst gan, ka joprojām ir arī gadījumi, kad mēs sniedzam atzinumus ar iebildēm, un šogad tādi ir divi. Izglītības un zinātnes ministrijai un kultūras ministrijai ir atzinums ar iebildi. Pagājušajā gadā bija tikai kultūras ministrija, šogad pulciņam ir pievienojusies ar izglītības un zinātnes ministriju. Kādi tieši šie iebildumi? Kultūras ministrijai atkārtojas iebildums no pagājušā gada, tas ir saistīts ar Brīvdabas muzeja eksponātu uzskaiti, un tas ir pietiekami liels summas, kuras nav pareizi uzskaitītas, novērtētas. Tur ir uzlabojumi, kultūras ministrija ir pavirzījusies uz priekšējā jautājumā, bet joprojām šogad vēl iebildums saglabājas. Savukārt izglītības un zinātnes ministrijai ir ļoti daudz padotības iestādes, piemēram, dažādas koledžas, skolas, institūti. Tur ir lielākas problēmas ar grāmatvedību un kopumā tur nevar gūt pārliecību par īpašumiem 12 miljonu eiro apmērā. Tur ir diezgan daudz pamatlīdzekļu uzskaitas problēmas, nav skaidrs, kāpēc ir veikta kaut kāda pārvērtēšana, nav vērtēts nolietojums sākām, līdz ar to nevar saprast īsti, kas resoram pieder aptuveni 12 miljonu eiro apmērā. Tā ir diezgan iespaidīga summa. Vai tas ir vienkārši novēršams, ātri sakārtojums, jūs ieskatā, ko revidenti arī saka un kā tas izskatās, vai tas ir tāds jautājums, kas varētu arī vēl nākamgad tieši tāpat atkal izgaismoties tajās pašās. Tās ātri novēršamās kļūdas parasti mēs novēršam revīzijas gaitā, tur kur ir kāds nepareizs grāmatojums, un šogad mēs tiešām novērsām ļoti lielu apjomu kļūdu, tuvu 1 miljardam eiro apmērā jo revīzijas gaitā. Bet šīs ir tādas kļūdas, kur tomēr ir jāpiestrādā vairāk, attiecīgi jāsavēt kārtībā šī grāmatvedība, jāveic attiecīgas inventarizācijas. Un tur attiecīgi iestādē ir pienākums, resoram ir pienākums gadu laikā šo situāciju sakārtot, lai nākamgad jau šādas iebildes no valsts kontrolas puses nesakot. Kas tā par kļūdu miljārda vērtībā?
Tā nav viena kļūda, tās ir virkne kļūdu, bet tur pa vidu ir viena lielāka kļūda, kur tiešām notika viens ļoti liels nepareizs grāmatojums attiecībā uz vienu Covid piešķīrumu, un tā rezultātā izveidējas ļoti lielais apmērs, bet par to droši vien cīkāk mēs varēsim pastādīt šodien preses konferencē. Vēl gribēju pajautāt, jūs sakat, nu tātad ir problēmas izglītības zinātnes ministrijā ar daudzajām padotības iestādēm. Ko liecina revidenta novērojums vairāk ir tāda nekompetences, neizdarības vai varbūt ļaunprātības vadītas darbības? Visbiežāk izskatās, ka tas ir nekompetences profesionālisma trūkuma, jo tā mazajām iestādēm tā varētu būt problēma, kapacitātes problēma, algot atbilstošus finanšu vadības speciālus, atbilstošus grāmatvežus. Līdz ar to tas drīzāk ir tāds nekompetences jautājums. Un te droši vien ir jādomā par to, kā šo problēmu risināt, un droši vien, ka vajadzētu domāt vismaz resoru ietvaros par lielāku centralizāciju tā, lai paņemt šos lodzes nost no šīm mazajām iestādēm un pēc iespējas centralizēt un sniegt šo pakalpojumu centralizēt, lai šādas kļūdas mazinātos, jo visdrīzāk tādā veidā tas varētu būt tāds labs risinājums un kļūdu varētu būt arī mazāk. Jūs jau nedaudz pieminējāt šo lielo līdzekļu apjomu, bet es saprotu, ka kompetences, kas attiecas uz Covid, naudu un tās sadalīšanu bija jāiegūst visiem. Protams, ka tās nav vispārējās finanšu kompetences, bet teiksim, šis gadījums bija visai ārkārtējs visā pasaulē, arī Latvijā tajā skaitā. Jūs saprotat, jau otro gadu arī atsevišķi tieši vērtē šo COVID-19 atbalsta līdzekļu izlietojumu. Nedaudz sīkāk, kas tur parādās šīs naudas apgūšanu? Mēs visu gadu vērtējām COVID līdzekļu piešķīrumus. Mums bija viens arī atsevišķi starpziņojums par vakcināciju. Tagad mēs pabeidzām arī citos resoros par citiem jautājumiem. Tas, ko mēs secinājām, ir tas, ka kā vienmēr ir nevienlīdzīga situācija un dažādi subjekti ir nostādīti nevienlīdzīgā situācijā. Piemēram, attiecībā uz slimnīcām mums bija liels izaicinājums ar slimnīcas kapacitāti, kur bija jānodrošina papildus gultas vietas. No attiecīgas slimnīcas veids ieguldījums, bet bija redzama ļoti atšķirīga attieksme starp valstī piedrošām slimnīcām, kur vienkārši ieguldīja pamatkapitālā, un viņām bija ātri iespēja piekļūt šiem līdzekļiem. Un atšķirīga situācija bija pašvaldību slimnīcām, kur vispirms slimnīcas veids šos ieguldījums, un pēc tam ļoti, ļoti ilgi gaidīja šos līdzekļus no valsts puses, ka šie līdzekļi tiks atgriezti. Nu, tas bija viens no secinājumiem. Līdzīgi arī bija ar dažādiem piemaksām sociālajiem darbiniekiem, ārstniecības personālam. Arī tur bija novērojama nevienlīdzīga situācija, kuru tad mēs rosinām uzlabot un jau revīzijas laikā rosinājām uzlabot. Vai revīzijas ļauj secināt arī, kur šī nevienlīdzīgā situācija rodas, kas ir tā sakne? Atšķirīga izpratne par to regulējumu, kas kuram pienākās, ko drīkst, kam drīkst izmaksāt šīs piemaksas, kam nedrīkst, un attiecīgi nu, tāda profesionalitāte koordinācija pietrūka. Atšķirīga izpratne tieši pašās veselības aprūpes iestādēs? Jā, gan sociālās aprūpes centros, gan veselības aprūpes iestādēs par to, kuram tā piemaksa pienākās un kādā apmērā konkrētā brīdī. Mēs janvārī ar jums runājām par jauno valsts kontrolas stratēģiju, par tās ieviešanu, tieši lai revīzijām būtu lielāka ietekme. Tas bija viens no tiem galvenajiem argumentiem. Un to var izdarīt, kā mēs zinām, pilnveidojot tieši ieteikumu ieviešanas uzraudzību un īstenošanos. Tur bija arī runa par tādu jaunu rīku, kā sabiedrība arī var sakot līdzi tieši tam, kas notiek pēc revīzijas, kā tiek ieviests. Vai par to progresu varat nedaudz iezīmēt? Pastāstīt, kā darbojas, kur tas apskatāms un nu, vai ir kaut kādas iezīmes, kur tas attaisno sevi. Jā, Rīgas joprojām darbojās, to var atrast valsts kontrolas mājaslapā un tik tiešām redzēt, kā iestādes ievieš ieteikumus. Tas, ko mēs šogad esam sākuši, mēs esam aktīvi sākuši informēt Saeimas publisko izdevumu revīzijas komisiju par katru resoru, par to, kā veicās ar ieteikumu ieviešanu. Attiecīgi resori spiest arī nākt uz Saeimu publiski stāstīt par to, kāds ir šīs sekmes, un mēs redzam arī, ka no iestāžu puses ir tiešām ieinteresētība šos ieteikumus pēc iespējas saulēcīgi ieviest. Un tā otra lieta, ko mēs ar ieteikumiem šogad esam sākuši darīt, ir, ka mēs arvien rūpīgāk vērtējam šos te iemeslus pagarinājumiem. Iestādes ļoti bieži neievieš laikā ieteikumus, un tad lūdzu pagarinājums, un tagad nu, mēs daudz rūpīgāk vērtējam to, vai to pagarinājumu dot, vai tomēr, lai viņš šajā te valsts kontrolas vietnē iedegās ar sarkanu lampiņu, ka nu, kavēts un aicinam saņemties to iestādi, lai ieviestu tomēr viņu pēc iespējas drīzāk. Nu ko, šodien tātad daudz plašāka informācija jau par šīm jaunajām finanšu revīzijām. Divi jautājumi sarunas noslēgumā pavisam īsi. Daudz tiek runāts par to, ka labi valsts kontrola konstatē pārkāpumu, atrod vainīgo, bet vai vainīgais saņem sodu. Kāda ir bilance, tā teikt, par aizvadīto gadu? Kopumā mēs pārkāpumus atrodam. Arī šajās finanšu revīzijās ir virkni pārkāpumu. Kopumā 77 pārkāpumu dažādās revīzijās. Jāatzīst, daudz no viņiem ir nelieli pārkāpumi par nelielām summām, dažu simtu eiro apmērā. Bet nu, ir arī viens lielāks pārkāpums, vairāk 10 000 eiro apmērā.
Un attiecīgi atkarībā no pārkāpuma mēs informējam vai no ģenerāla prokuratūru vai no KNAB vai iepirkumu uzraudzības biroja dažreiz paši iestādes vadību, kas tad ierosina attiecīgi, piemēram, disciplinārās lietas. Vai arī, ja mēs redzam, ka iestādes nerīkojas pietiekami aktīvi, tad mēs rosinām šo te zaudējumu atlīdzināšanas procedūru. Un šogad arī izskatās, ka tādas procedūras mums pēc finanšu revīzijām būs jāierosina. Cik daudz? Potenciāli šobrīd ir 18 šādām te lietām, bet iestādes jau rīkojās arī pašas, un tad redzēsim, ja viņas pašas atrisinās šos jautājumus, tad arī šis te skaits varētu.